Satiksmes ministrija pieprasījusi paskaidrojumus AirBaltica par nomātajiem luksusa elektroauto. Aviokompānijas izpilddirektors Martins Gauss šodien skaidroja, ka auto noma ir saistīta ar uzņēmumu ilgtspējas prasībām, kā arī izdevīgo līzingu. Plašāk Kārlis Miksons. Aizvadītās nedēļas nogalē sociālajos tīklos publicētais ieraksts, kur redzams Latvijas Nacionālās līdzsabiedrības AirBaltica offices tavlaukums ar tur izvietotajiem Audi e-tron elektroauto, radīs plašu rezonansi un satiksmes ministrs pieprasīja uzņēmumu skaidrojumu. Vienas konkrētā modeļa automašīnas cena, kas norādīta izplatītāja mājaslapā, ir ap 87 000 eiro. Tieši šī automašīna cena ir raisījusi jautājumus par pamatojumu automašīnu nomai. Mēs neesam darījuši neko nepareizi. Automašīnas vērtība, ko uzņēmums samaksās 3 gadu laikā, ir nedaudz vairāk par 19 000 eiro. Automašīna netiek kvalificēta kā luksusa klases automašīna, un šis ir standarta kooperatīvās automašīnas līzinga piedāvājums. Visu nepieciešamo informāciju esam nosūtījuši satiksmes ministrijai, kurai šī situācija jau bija zinām iepriekš. Uzņēmumā norāda, ka izdevīgā cena ir rūpnīcas piedāvātā akcija, kas ietver aptuveni 26% atlaidi no standarta izcenojuma, vienlaikus paredzot augstu atpirkuma vērtību. Šī piedāvājuma dēļ ikmēneša maksājums ir salīdzinoši neliels, proti 414 eiro bez PVN par automašīnu. Vai ir izvērtēti visi aspekti, tā skaitā, finansiālais, tehniskais un dažādi citi, vai tas ir labākais iespējamais risinājums un vai tas ir tas nepieciešamais, kas aviokompānijai bija vajadzīgs. Ja gadījumā līdzsabiedrības atbilde neapmierina ministriju, vai ir iespējams kādas rokādas padomē? Sagaidīsim vispirms atbildi. Latvijas televīzijai zināms, ka šorīt aizvadīta Gausa un Vitenberga tikšanās, kurā abas puses ir pārunājuši radušos situāciju. Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.